Skolēnu mācību uzņēmumi ir organizācijas Junior Achievement izglītojoša rakstura iniciatīva, kas aicina skolēnus veidot un vadīt pašu veidotus mācību uzņēmumus. Tie pilda īsta uzņēmuma funkcijas un darbojas reālā vidē. Skolēni ražo un pārdod preces vai pakalpojumus. Ar ilglaicīgām tradīcijām 16 gadu garumā skolēnu mācību uzņēmumi tiek veidot arī Daugavpils novada Vaboles vidusskolā. Piemēram, šajā mācību gadā ir izveidoti 4 uzņēmumi, kuros iesaistījušies skolēni no 6. Līdz 11. Klasē. Vaboles vidusskolā šo iniciatīvu uzsāka un iedzīvināja matemātikas un ekonomikas skolotāja Veneranda Kucina. Pirmais skolēnu mācību uzņēmums bija 2002. Gadā. Un būtībā kopš šī laika, ar dažu gadu varbūt pārtraukumu nelielu, mums gandrīz katru gadu ir kāds skolēnu mācību uzņēmums. Pirms sākumu šī ideja, būtībā pat ne ideja, bet doma radās, ka es pilnīgi nejauši nokļuvu vienos kursos Rīgā Junior Achievement kursos, kur tika stāstīts par šiem mācību uzņēmumiem. Pirms tam es par to nemaz neko tādu nedomāju. Un tad man bija audzināmā klase, kurā bija aktīvas meitenes. Viņām es izstāstīju šo ideju un ļoti labi atceros, ka pirmais mācību uzņēmums bija, nosaukums bija fotosmaids. Viņa sniedza fotopakalpojumus, jo tajā laikā vēl nebija vieta tālruņa. Un, principā, skolēni ļoti labprāt fotografējās. Viņām bija fotoaparāts un viņas fotografēja. Šogadu laikā Vaboles vidusskolas paspārnē tapuši ap 50 skolēnu mācību uzņēmumu. Katru gadu skolēni piedalās Ziemassvētku tirdziņā Daugavpilī tirdzniecības centrā Solo. Pēdējos 3 gadus skolēni sākuši tirgoties arī Rīgā. Diviem uzņēmumiem, otra Elpa un Brīnumiņš, bija iespēja būt to 170 vidū, kuri savu preci tirgoja pasākumā cits bazārs Rīgā. Šo tirdziņu apmeklē vairāk nekā 30 tūkstoši apmeklētāju. Mācību uzņēmums Brīnumiņš, kuru vada Karīna Zolnerčika un Laura Vaidere, ražo adītes un tamborētas preces bērniem. Mēs ražojam apseikumus un arī maziem bērniem šeit ir zeķītes un zābaciņi un arī daži rotājumi Ziemassvētkiem. Uzņēmuma produkcijas tapšanā liels nopelns ir ne tikai skolniecēm, bet arī Karīnas mammai Jeļenai. Zābaciņus man mamma taisīja, viņi ir taisīti ar pašu roku, nav tā kā nekāda mašīnīte un tā tālāk, un arī zekītes. Šeit ir arī uzveidots koks, viss ir dabīgs, sūnas dabīgas, kociņš dabīgs un arī šie čiekuri. Šeit ir mazi vainadziņi. Viņi, ja paskatīties iekšā, spīt, tāpēc, ka apakšā ir speciāla lietiņa. Vēl šeit mēs tamborojām sālītes ar mammu kopā. Viņas ir tādas paliktnīšu pēc kaut kā, piemēram, priekš krūzītes vai priekš kaut kāda škīvīša. Un šeit Laura veidoja savus apseikumus. Viņas tie neparasti apseikumi ir domāti arī tādiem bērniem, jo ļoti forši ir tās bumbiņas mācīt skaitīt arī bērniem. Vēl lielāka uzņēmēja darbības pieredze ir 11. Klases skolniecēm Elīzē Skrupskai un Guntai Vaiderei. Mēs ražojam džinsu somas un penāļus no otrais lietota džinsu auduma. Mana brāļa sieva vasarā izgāja kursus un viņa mums piedāvāja uzšūt somas, lai iemaņas nezustu. Mēs griežam piegriezņus un viņa šuj. Un jūs vēl tirgojat? Jā. Meitenēm šis ir jau otrais uzņēmums. Iepriekš viņas tirgojās ar rotas lietām. Viņas neslēp, ka tagadējai precē ir lielāks noiets. Rīgā mēs bijām, tur bija arī uzņēmumi, kuri ražo dažādus maisiņus, bet viņiem, manuprāt, tas bija plānāks audums, bet mums ir arī tā kā odarīti un džins pats par sevi ļoti izturīgs. Rīgā pircēji bija daudz aktīvāki, viņi tā kā izrādīja lielāku interesi par preci un arī daudz vairāk pirka salīdzinoši ar Daugavpili. Jo Daugavpili pārsvarā bija tā, ka pienāca, paskatījās un aizgāja tikai un nepirka īsti. Veneranda Kucina stāsta, ka tirgošanās pieredze Rīgā ir ļoti vērtīga un skolēniem sniedz jaunas atziņas. Ar tādām atziņām, ka Rīgā ir jāprot runāt 3 valodās viennozīmīgi. Un ir gadījumi, ka pienāk un cilvēks runā tikai angļu valodā.
Ja, un tam bērnam ir jāprot atbildēt vai runāt tikai krievu valodā. Un līdz ar to tā atziņa rodas, ka nu nav tīri tā, kā iepriekš, kam man jāmācās tā svešvaloda, kur tā es tā ar to svešvalodu, ko es ar to svešvalodu darīšu. Uzņēmējdarbības pieredze apgūst arī māsas Anastasija un Jeļena Kazarinas, veidojot apsveikumu atklātnes. Ir krāsainas, ir pašveidotas un ir, protams, arī cenas bija tādas, lai... Varētu labi pārdot. Lai labi būtu pārdotas. Īpaši mana māsa ļoti centījās. Viņa deva idejas, es mēģināju viņas realizēt. Uz papīra, uz krāsainē papīra. Tas ir zīmēts ar akvareli, zīmēts koks un apvilkts ar melnu gēla pildspalvu. Un cik tāda maksā? 2 eiro. Arī māsas Aļona un Anģelika Kleķeris apvienojušas spēkus, izveidojot skolēnu mācību uzņēmumu Lotte. Māsa vēlējās ļoti, viņi vēlējās sev nopelnīt naudu, un arī skolotājiem mudināja, tāpēc es arī izvēlējos palīdzēt. Krājkases, tas ir tad, kad tā ļoti tāda interesanta krājkase, jo neesmu tādu nekur vēl redzējusi. Savukārt patīk ļoti bērniem, jo mums mājās ir daudz bērnu, un katrs vēlētos sev, mamma jau ir nopirkusi. Un jau pašu sākumu arī iemācīties, kā ir tirgot, kā ir runāt ar cilvēkiem, kā ir pārdot, un kā savu preci pārdot, lai cilvēkiem būtu izdevīgāk, un mums pašiem arī. Veneranda Kucina stāsta, ka Vaboles vidusskolā skolēniem ir izvēles iespējas rakstīt zinātniski pētniecisko darbu vai dibināt mācību uzņēmumu un prezentēt savu biznesa plānu. Jāatzīmē, ka mācību uzņēmumam jāiziet pilns attīstības cikls no reģistrācijas līdz pat likvidācijai. Ar savu pieredzi Vaboles vidusskolas skolotāji labprāt dalās arī ar citu novada skolu pedagogiem, tomēr interese ir maza, jo katra skola jau atradusi savu virzienu interešu izglītībā. Vēl viens skolēnu mācību uzņēmums darbojas tikai Salienas vidusskolā.